biznesa procesi, biznesa sistēma. Cilvēka prāts bieži vien vēlas tā, lai viss notiek ātri, ka vajag uzreiz. Ja tu vēlies, lai viss notiek ātri, tad aizēj uz veikalu, nopērc saldējumu, tad būs gatavs ātrums, jā. Būs iegūjis to, ko tu ātri vēlējies. Taču, lai tas saldējums nonāktu līdz veikalam, tur ir strādājis pilnīgi vesela komanda, jā. Mārketings, pārdošana, ražošanā, visi tad procesi un sistēma tiek aprakstīti tā, lai gala rezultātā dabūtu vienu gatavu produktu, tāds, kurš liekas, ka tas ir pieņemams, jā. Un tur arī viss tiek aprakstīts tā, lai pieņemsim tas produkts vispār būtu pieejams cilvēkam, vai tas vispār ir vajadzīgs viņiem cilvēkiem, jā. Un biznesa procesa būtība jau ir tāda, ka mēs aprakstam nepārtraukti to veidu, kā mēs saražojam šo produktu. Cik maksimāli efektīvāk mēs to varam izdarīt, ja? Jo viss biznesa process lielākoties uzliek uz laiku. Ja mēs uzliekam uz laiku, tad mēs zinām, kas kurā vietā aizņem, ja? Un cik tas viss maksā mums, un vai tas vispār ir izdevīgi, ja? Tāpēc ir svarīgi šo te sistēmu un procesu darīt tā, lai pieņemsim, mēs visu laiku prātā paturētu fokusu, kas mums ir, nu, teiksim, tāds viss, nu, tā prioritāte, jā, tad mums, kas laiku prātā jāpadar, mums tā prioritāte, kad mēs fokusējamies uz laiku, jebkuru procesu darot, mēs vienkārši zinām, cik tas aizņem un kā tas aizņem, un cik tas mums izmaksās. Un tas ir, tā ir vesela spēle, tā ir vesela puzle, kad mēs visus procesus sākam vienkāršot līdz minimālajiem, ja, jo pamatbūtība jau ir kāda laiks un cilvēka psiholoģija. Un mēs taisam tā, lai cilvēks izpildot tos uzdevumus, viņš nav noguris un viņš var izdarīt vairāk nekā visi apkārtēji. Ja. Procesa jau uzdevums ir tā, ka ieviešam tādas lietas vai nu tur sistēma. Vai, teiksim, galvenās 3, 4, 5 prioritātes cilvēka darbībā. Zīmējam uz taisam, runājam, stāstam, meklējam attiecīgo cilvēku, kam tas ir visvairāk pieņemams, jā, vai, teiksim, viņam tas vairāk patīk. Un jo vairāk mēs par to domāsim, kā vienkāršot un kā šo te produktu sagatavot, jo vieglāk veidosies uzņēmums. Jo tas haus sākas tajā mirklī, ka mēs visu domājam galvā, mēs viņu neuzrakstam uz papīra, jā, tad visam ir jābūt uz papīra. Un tas sanāk tā, ka mēs noskrienamies, mums ir nenormāli daudz smagu lietu, jo mēs galvā visu laiku pārskatam to, kas mums tik kā jādara, bet mēs neizdaram, jā, mēs aizmirstam. Ja atceries tādu lietu, ja tu uz papīra uzrakstu pirmos 5 uzdevumus vai tur 6, jā, tu bieži vien viņus izpildi. Ja tev viss ir galvā, tad tu vienkārši viņus kaut kādā mirklī paliet garām. Tas ir pilnīgi dabisks process. Tāpēc biznesa process ir tā, ka maksimāli elementārāk. Soliša pirmais, otrais, trešais, ceturtais. Jā. Apakšā sarakstam visu informāciju, kas vajadzīgs. Tālāk pieliekam formas, ja ir vajadzīgs. Jā. Tas viss prāta struktūra. Jo skaidrāk spēs izlikt uz lapas cilvēks, jo vieglāk viņš sasniegs to rezultātu, ko viņš ir iztēlojies. Jā. Jo tur radīsies visi rīcības soļi, kas ir jāpaveic, lai to rezultātu sasniegtu. Tāpēc tas biznesa process, viņš nav viegls, bet viņš ir jāveic, lai varētu attīstīt kaut ko vairāk nekā parastu. Tur pāris cilvēku uzņēmumu, kur skrēt un bakstēja viens otru. Lai sistemātiski strādā, tas nozīmē to, ka katrs zina savas robežas, atbildības, katrs atbild par konkrētām ļoti svarīgām lietām, kuras citādāk nav iespējams, lai realizētu to produktu gatavu, kas ir nu, iedomāts tam vadītājiem prātā vai tam uzņēmumam. Tādēļ arī, ja vēlies šobrīd apzināties savus procesus sarakstīt, vienkāršot, lai efektīvāk sāk strādāt, lai nauda nāk vairāk, ja, lai tu sajūti to naudu, tad to šobrīd ar to arī nodarbojos, ka tas uzņēmumiem aprakstu sistēmas, veidoju CRM bāzes, auditus veidoju,
iesaku visas vienkāršot lietas, atvieglot savu darbu, sāk mīlēt to darbu, sadalīt tos uzdevumus, amatu aprakstus elementārā veidā uz lapas vienkārši uzrakstot bez kaut kādas datorprogrammas, jo kamēr notiek pārmaiņu procesu un nav nostabilizējies, nu tā, ka točno tas strādā, kad ir tā sajūta, ja tikmēr visu rakstīt datorā, tas ir liekas darbs un lieki tēriņi cilvēkam, kas to dara, tāpēc, ka izvelkot pāris galvenās lietas papīru, mēs uz to arī fokusējamies. Datorā bieži vien gribas tā, ka mēs gribam baigi daudz gari aprakstīt, tas nav vajadzīgs. Svarīgākās lietas, punkti, cēloni. Tāpēc droši sazinies ar mani un mēs varam runāt tikties klātienē, kur tad es izstāstīšu par to piedāvājumu, kā es to daru. Un ja tas tev apmierinās, tad sākam sadarbību, lai tad vienkāršotu visu uzņēmumu darbību. Jā. Solīti pa solīti. Jo pirmais es sākšu audits, tas ir numur viens, lai es sarakstu visu tās lietas, kas ir jāpamaina uzņēmumā, lai tas vienkāršotos. Ar visiem uzdevumu plāniem, ar prioritātēm. Pirmais, kas jāveic, otrais, trešais, lai tas būtu sakarīgi, jā, lai secība veidotos. Un pēc tam jau sākas īstais darbs, kad mēs slēgtu to atkārtojam, pilnveidojam, kamēr jau cilvēki iemācās reāli pēc soļiem darīt tas, kas viņam tur ir reāli jādara, jā, lai nav tas haos tur galvā. Mēs to visu arī struktūrizējam. Jā, droši sazinies un tiekamies klātienē uz sarunu.